Dzīve ir māksla visu saskatīt savām acīm un sadzirdēt savām ausīm. Kādā provinces īpašumā pārtikuši vidusslāņu ļaudis laiski pavada vasaru. Šie cilvēki attiecībā pret sevi un citiem dzīvo ilūzijās, un Maksima Gorkija Lugā ir kļuvuši par komiskiem mietpilsoņiem. Autors savus varoņus nodēvē par vasarniekiem. Ģertrūdes ielas teātrī šos vasarniekus tagad ir iestudējis Andrejs Jarovojs, uzsverot 20. Gadsimta sākumā radītā darba paralēls ar mūsdienu sabiedrību. Ir tas ētiskais jautājums, kā es dzīvoju. Pirmām kārtām došu, vai tas ir tas, kā es gribu dzīvot vēl vienreiz to dzīvi, ja man būtu jādzīvo. Tā vēl viena dzīve simbols došu arī var teikt, ka mūsu bērni dzīvo pēc tam mūsu dzīves, jo mēs daudz ko atstājām viņiem. Kalnu pakājai, tur šaurajos zemes klajumos. Lai iezīmētu robežu starp iluzoro un reālo, režisors šo stāstu atklāja kā filmas ieskaņošanas procesu. Vasarnieki ir uz ekrāna, bet uz skatuves viņos iejūtas četri klātesoši aktieri. Tostarp Jurģis Spulenieks, kura pieredzē šī iesot viena no sarežģītākajām lomām. Sarežģītība ir tajā, ka tev pēkšņi ir ļoti daudz tādu partneri, kuri tev nepiedos tavu lēmprātību. Viņi dzīvos tālāk arī tajā brīdī, ja tu pēkšņi apjuks un netiks viņiem līdzi. Ej tu pie vēla, tu pats esi komisis! Uz ekrāna šādu partneri Jurģim Spuleniekam ir veseli 13. Viena no viņām ir Iveta Pole, kura spēlē dāmu ar tendencēm atrasties mazliet nepieskaitāmā stāvoklī. Jā, man tāda pustraka dāma, kura spītējot kaut kādai neapmierinātībai, ar to, kāda ir viņas personiskā dzīve. Es domāju, ka viņa vienkārši tā kā spridzina un ir nolēmusi tā kā dzīvot šo dzīvi tad uz pilnu klapi. Inscenētā filmas dublēšana ilgst pusotru stundu. Brīžiem sinhroni, brīžiem nē. Kas aicina palūkoties uz vasarniekiem kritiski un nereti arī komiski? No sākuma vajadzēja pierast mazliet, aprast, bet beigās tas bija tāds suģistējošs paņēmiens. Kaut kas tāds, ko es noteikti Latvijas kultūras telpā neesmu redzējusi, un var piekrist sākumā tas prasa tādu zināmu pielāgošanos, jo tas ir citādāk, bet tas noteikti rada tādu šķērso robežu starp teātri un kino, un rodās tāds kaut kas tāda jauna forma tajā visā. Uz ekrāna vasarniekus atveido Anta Aizupe, Guna Zariņa, Gunters Grasbergs, Varis Piņķis un citi. Savukārt, bez Jurģa Spulinieka viņa dublēšanā piedalās Ieva Aniņa, Sandija Dovgāne un Mārtiņš Gailis. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.